Šodien svinīgā pasākumā Latvijas bankā tika apsveikti bērnu zīmējumu konkursa Mana Latvija 20 labāko darbu autori. Uzvarētājs Elizabetes Skanderes zīmējums nākamgad pārtaps Latvijas bankas kolekcijas monētā un kļūs par daļu no Latvijas 100 gadu jubilejai veltīto monētu sērijas. Konkursā bija iesniegts rekordliels zīmējumu skaits – gandrīz 10 tūkstoši, tāpēc komisijas darbs bija īpaši grūts un atbildīgs. Man bija pirmais pārsteigums, kad mapē aiz mapēm kaudzes, tā sakot, tu kā bibliotekā, bet bija ļoti interesanti. Tie, kas uzvarēja un tie, kas gāja uz finālu, tie bija autori ar pilnīgi savu individuālu domāšanu. Uz to, to mēs arī meklējām. Tā bērna nepastarpinātība, nebaidīšanās, arī nezināšana nekādu amatu prasmi jau nav. Ja? Un līdz ar to viņš caur savu sirsniņu pat tiešo liek uz papīru. Un tieši to... To tiešu mēs meklējām. Es parasti zīmēju cilvēkus. Man nav ko darīt, tas man ikdienā ir atpūta. Es domāju, kad es uzzīmēšu saistītu ar Latviju tautas meitu. Un vienkārši tautas meita dejo tautas dejās. Starp 20 labāko darbu autoriem izdevies iekļūt arī 4-gadīgajai Evelīnai Laumai. Mani uzaicināja tāpēc, ka es uzvarēju ar šo monētu. Visu laiku es uztraucos, ka man nebūs apbalvošana, ka neapbalvos mani. Es visu laiku nācu raudādama pie tēta un teicu, mani nekad neapbalvos, tēta. Es jau uztraucos. Tētis pasacīja, ka apbalvos, un tad es uzreiz nomierinājos un gāju atpakaļ. Konkursa rezultātus gaidīja arī uzvarētāja. 10-gadīgā Elizabete no Grobiņas novada. Viens no viņas hobijiem ir zīmēšana. Tāpēc monētas ideja viņai gluži vienkārši esot iešāvusies prātā. Man Latvija patīk saulainā laikā. Un arī dažreiz Jāņos ir saulains laiks, tāpēc es uzzīmēju vainagu. Un tāpēc, ka 100 gadu palika, es arī vainagā iezīmēju simtnieku. Nu, jūs jau varat izlasīt saules mūžu Latvijai. Ko vēl vairāk pateikt, un es domāju arī izvēlētais tēls, saule, kas ir gaišums, kas ir gaisma, kas dod visu to, kas nav arī pārāk tieši, nav ilustratīvi. Es domāju, ļoti skaists vēlējums. Tas arī uzvarēja. Ideja. Pasākumā valdīja īsti jautra un bērnišķīga noskaņa. Bet noslēgumā, kad notika uzvarētāja kopīga fotografēšanās ar Latvijas bankas prezidentu Ilmāru Rimšēviču, fotogrāfu šķiet bija tikpat daudz kā valstisks nozīmes preses konferencē.